Kura ir ģimenē draudzīgākā pašvaldība? To uzzināsim šodien, kad tiks apbalvots konkursa uzvarētājs, konkursa, ko rīkoja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Pieteikušās bija 55 no kopā 119 pašvaldībām, līdz finālam nonākuši 9. Konkursa rezultāti ļaus novērtēt, cik lielā mērā pašvaldību vadītāju darbi saskan ar vārdiem, kuros itin bieži mēdz uzsvērt, ka viņu novadā vai pilsētā ģimenes ir prioritāte. Par konkursa norisi jautāsim Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas reģionālās politikas departamenta direktoram Raivim Bremšmitam. Labrīt! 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 Sveicināti un sakiet, ko tad tieši nozīmē ģimenei draudzīga vide? Kas ir no pašvaldības atkarīgs, protams, tādā mērā? Nu, tas noteikti ir vairāku lietu komplekts. Protams, tas ir gan sociālais un materiālais atbalsts, ko nodrošina ģimenēm. Tāpat tā, protams, ir arī izglītības piedāvājums, gan sākot ar bērnu dārzu vecumu. Un tā ir arī interešu izglītība, vispārēja izglītība, jo tā ir viena no tādām atslēgas lietām. Tāpat tā arī ir infrastruktūra, kas ir rotaļlaukumi, pieejamība, ietves. Nu, kā arī, protams, dažādi veidi citas, varbūt, aktivitātes, ko veic pašvaldības. Tad konkursā bija tāda tabuliņa, kur visus šos kritērijus jūs sakojāt līdzi un likāt punktus, jā? Nē, nu, konkursa noritēja divās kārtās. Viena pirmā kārta bija, kur mēs vērtējām gan pašvaldību veikto ieguldījumu no budžeta, tieši materiālajā, sociālajā atbalstā, izglītībai, kā arī jau pieminētajā infrastruktūrā bērniem. Tāpat tika skatīti arī dzimstības dati, un, kas bija ļoti svarīgi, bija arī iedzīvotāju balsojums. Un kombinējot visus šos trīs parametrus, tika izvirzīti šie 9 finālisti, kurus tad arī komisija vēl apskatīja papildus, arī izvērtējot, uzdodot jautājumus, lai precizējot lietas, un beigās arī izvirzot to ģimenei draudzīgāko pašvaldību. Jā, šobrīd arī karti redzam, tātad finālists lielajās lielo pilsētu grupā Daugavpils, ko kartē īsti nevarēja redzēt, tagad var redzēt. Jelgava Ventspils reģionālās nozīmes attīstības centru kategorijā Gulbenes, Sigulda un Tukuma novads, un savukārt novada pašvaldību grupā tās top 3 labākās Babītes, Olēnas un Ozolnieku novada pašvaldības. Nu ko gaidīsim, tad rezultāts, kur ir paši labākie. Sakiet, pēdējā lietiņa būs kāda liela balva, galvenā uzvarētājiem, vai tikai goda tituls pienāksies? Plānots arī, nu, pats neliels, ne pārāk liels, bet arī tomēr būtisks, neliels arī finansiālais atbalsts jāšīm te pašvaldībām, lai varētu vēl varbūt attīstīt kādu lietu, ģimenēm draudzīgu lietu un skaidrs, finansiāla stimulācija arī turmākiem labiem darbiem. Paldies par sarunu, tiktā Raivis Bremšmits no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas runājot par ģimenei draudzīgākās pašvaldības konkursu.